Jā, nu tas jau tas nav. Tas ir principā bremzes sistēma. Izrabojam laiku priek bremzes. Jā, un tas ir pumpis, kurš tādā veidā strādā reizi. Minūtē ne, bet reizi 10 sekundes pumpis. Bet tā viņa vispār spēj, gan arī. Vienas pašas vai dāvļu mikro? Mūsu spurnīgi! Mikro nebūs redzama, viņa kā mikro. Paldies! Viņam tie sirds! Thank you.
Es gribu, ka tas ir vēl tāds.